Bet, ja turpinot tradīciju jau 21. Gadu pēc kārtas Latvijā un daudzviet pasaulē, šodien tiek atzīmēta vispasaules drošāka interneta diena. Un Latvijas drošāka interneta centrs, drošinternets.lv, iesaistot bērnus, jauniešus un arī pieaugušos, ir noorganizējis daudzveidīgas aktivitātes. Jā, un par tām vairāk jautāsim drošinternets.lv vadītājai Mājai Katkauskai. Labrīt! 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 Jā, šī gada drošāka interneta diena un aktivitātes vienos sauklis drošāks internets sākas ar tevi, runājot par dažādu paaudžu cilvēkiem, vai kas kopīgs vai ir kas atšķirīgs kādai no iedzīvotāju grupai interneta lietošanas paradumu kontekstā? Protams, atšķirīgās vecuma grupās intereses un vajadzības atšķiras tajā, ko mēs darām. Kaut vai tas, kādas sociālo mediju platformas mēs patērējam. Tieksim, mazliet vecāka paaudze izmanto Facebook pāršrā, tad bērniem aktuālāk ir TikTok, Instagram un Snapchat. Tad arī bērni mazāk izmanto e-pastu, ko savukārt dara pieaugušie. Bērni vairāk izklaidē, pieaugušie gan izklaidē, gan arī darba nolūkiem. Nu, dažādi, protams, tās atšķiras. Bet nu, tomēr neskaties uz to, noteikti, ka bez kļūdām interneta vidē neiztiktu. Un, nu, kā, vai ir kāds apkopojums tam, kas varētu būt tās biežāk pieļautās kļūdas? Nu, es domāju, ka visi ir dzirdējuši par tām milzīgajām naudas summām. 12 miljoni eiro tika izkrāpti Latvijas iedzīvotājiem pagājušā gada laikā. Tas ir nu, milzīga naudas summa, un nu, tas ir skaidrs, ka finanšu krāpniecība ir topā augšgalā. Tas, kur pieaugušie visbiežāk, diemžēl, nokļūdas. Mēs nu, nevaram tā teikt, ka ir kaut kāda konkrēta kategorija, nu, ka šie cilvēki noteikti kļūdīsies un šie nekļūdīsies, jo, diemžēl, redzam, ka arī izglītoti cilvēki ar augstāko izglītību, nu, kas strādā saistībā ar interneta vidi, tomēr kaut kādu emocionālu tādu ietekmes rezultātā sanāk, ka ir kļūdījušies un ir uzspiedušas kādas saites, ir atvēruši, ir pārskaitījuši, ir iepirkušies neapdomīgi. Mm-hmm. Tie riski skaidrs, ka var būt daudz un dažādi, arī tas, protams, ir atkarīgs no tā, ko tad cilvēks interneta vidē dara, bet ja varētu tādu apkopojumu ar ieteikumiem no jūsu puses, ko ievērot, lai mēs tad arī sevi pasargātu, lai, nu, un arī paaugstinātu ikviena drošību globālajā tīmeklī? Jā, tieši tādēļ arī mums ir šis augsts drošāks internets sākas ar tevi, atgādinot, ka tā ir katra mūsu pašu atbildība, sargāt sevi un savus bērnus interneta vidē. Tie galvenie tādi ieteikumi, pirmkārt, tiklīdz kā svešs, mums nepazīstams cilvēks mums uzrunā, mēģina kaut ko piedāvāt, tas jau vien ir pamats mums būt aizdomīgiem un neticēt visam, pārbaudīt visu informāciju. Jau ļoti rezervēti jāizturas tam, ko mums nepazīstam cilvēki saka. Tad otrkārt, protams, ir sargāt savu privātumu, neizlikt visu savu privāto dzīvi internetu vidē, jo tā mēs kļūstam ievainojamāki, it sevišķi bērni. Noteikti tajās platformās, e-pastos, ko mēs izmantojam, ir šie jāuzliek šie privātumu un drošības iestatījumi, it īpaši bērnu kontiem noteikti divu faktoru autentifikācija, jeb šī divu soļu verifikācija, kas ir papildus solis, lai mūsu kontus nevar uzlaust. Nespiežam uz dažādām saitēm, kas pagadās, un ja esam nonākuši problēmu situācijā, tad vai esam pamanījuši pārkāpumus vai kādu nelegālu saturu noteikti ziņojam par to, jo ātrāk mēs saņemsim, droši internets LV mājaslapā var ziņot, jo ātrāk mēs saņemsim, jo ātrāk mums būs iespēja rīkoties un palīdzēt, ieteikt cilvēkam, kas būtu jādara. Jā, starp citu, jūs pieminējāt arī bērnus, un tad arī jautājums ir, nu, kā parūpēties par to bērnu drošību. Tas, protams, ir atkarīgs no bērnu vecuma, jo mazāks, jo, protams, mums ir vairāk iespēju uzlikt kaut kādas kontrolējošas aplikācijas laiku un tā tālāk, bet jo vecāks kļūst bērns, tuvojas tīneidžera vecums, ka, ja tā var teikt, tad no, ir arī kaut kādas robežas, ko ievērot arī vecākam ar savu bērnu attiecībās, un iespējams arī bērns nevēlas visu atklāt, ko viņš tur īsti dara. Kā rīkoties šādās situācijās? Kā tomēr pasargāt, bet vienlaikus nepārkāpt robežas? Jā, protams, no vienas puses mēs esam atbildīgi par savām nepilngadīgajām personām, līdz viņas sasniedz 18 gadu vecumu. No otras puses, jā, ir šī smalkā robeža,
šim jau pusauģu vecumu sasniegušiem bērnam, nu, kur tad ir tas viņa paša privātums, lai mēs nepārkāpjam, būtībā nesabojājot pavisam attiecības ar to savu, varbūt, spuraino pusaudzi, ja, kurš vienkārši tādā tiešām smagā situācijā, ja būs nonācis, tad viņš pie mums vairs nenāks, jo mēs būsim jau pārkāpuši viņa uzticību, un viņš mums vienkārši neuzticēsies vairs. Bet noteikti, jo ātrāk mēs sāksim ar bērnu runāt par noteikumiem internet vidē, par to, kurā brīdī obligāti ir jāiesaist vecāki, ko drīkst, ko nedrīkst, jo tādas nu, sapratnes pilnākas šīs attiecības veidosies un ir cerība, ka arī tajā vecumā, kad bērns vairs mums īsti neko negribēs stāstīt, tad tomēr galējās situācijās mēs viņa vecāki būsim pirmie, pie kā bērns meklēs palīdzību. Jā, mēs šorīt ziņās arī vēstījām par emocionālu vardarbību tiešaistes vidē, jeb kiberbullingu, un skaidrs, ka nereti vienauģi tieši interneta vidi izmanto, lai paust savu negatīvu attieksmi vai nostāju pret kādu, varbūt arī kādu izsmiet vai aizvainot, neapzinoties šo nu, tādu sāpīgo ietekmi. Par ko liecina statistika vai ir tāda pieejama, kāds šis statistikas gadījums skaidrs mūsu valstī tieši ar šo vardarbību emocionālo interneta vidē? Jā, mums ir sadarbības partners Bērnu aizsardzības centra uzticības tālrunis, kur tātad, nu, bērni tiek aicināti zvanīt un meklēt psihologu atbalstu problēmu situācijās, taiskaitā arī emocionālas pazemošanas šī kibermobinga gadījumos. Jāsaka, mēs daudz neatšķiramies no Eiropas valstīm, salīdzinot ar Eiropas drošāku internetu centru zvanu statistiku. 30% no visiem zvaniem ir tieši saistībā ar šo kibermobingu, emocionālu pazemošanu, vienauģu ņirgāšanos interneta vidē vienam par otru. Tas tāds konstants lielums vai pieaug? Jā, jau gadus desmit nemainīgs. Tas ir augstākais salīdzinot. Nu, ir virkni ļoti daudz dažādu vēl citu, teiksim, savstarpējā komunikācija vai kādas tehniski rakstura problēmas, nu, dažādi par ko bērnu zvan, bet tieši... Kibermobings ir top augšgalā, diemžēl, jau ilgstoši. Drošāka interneta diena tātad šodien visā pasaulē, arī Latvijā. Kādas aktivitātes Latvijas skolās ir paredzētas? Jā, mēs janvārī izsludinājām aicinājumu skolām, bibliotekām, jauniešu centriem pieteikties, kas vēlas arī būt daļa no drošāka interneta dienas svinībām. Un ir vairāk nekā 50 skolas bibliotekas jauniešu centri pieteikušies, kas organizēs pa visu Latviju dažādas aktivitātes. Tā centralizēti mums būs vidusskolēniem prāta spēles konkurs, kas notiks šodien 2013. Tiešraidē. Tie, kas vēl nav paspējuši un vēlas tomēr piedalīties, to vēl var darīt. Jauna vidusskolēnu komandas droši internets LV mājaslapā būs pieslēgšanās saite. Krustvārdu mīklis bērniem un jauniešiem. Mazākie bērni kopā ar skolotājiem tiek aicināti skolās veidot vides objektus, droša interneta tīkls. Tāpat mēs esam izstrādājuši prezentācijas, ar ko lielākie skolēni var doties pie mazākajiem un stāstīt par cieņpilnām attiecībām vienam pret otru un par privātumu. Tiešām, un ļoti daudz arī skolas bibliotekas paši ir izdomājuši savas aktivitātes. Tās viss ir reģistrēts drošāk interneta dienas kartē. Jā, svarīgi arī šie izglītošie materiāli, un tie ir pieejami droši internets.lv. Un tas jau skaidrs, ka būs noderīgs ne tikai skolēniem, bet arī pieaugušiem ikvienam no mums. Paldies par sarunu, lai tiešām izdevusies arī drošāka interneta diena un šo problēmu aktualizēšanu šodien. Paldies. Maija Katkovska no drošinternets.lv šorīt pie mums rīt panorāmā.